Mājas, pilis, mašīnas, kuģi, zvēri. Bērnu izdomai nav robežu. Tādēļ ir Gigi, liela izmēra klucīši, izdomai bagātām rotaļām, radīti tepat Latvijā. Šie klucīši ir Lego tipa celtniecības klucīši, kas palīdz vecākiem attīstīt bērnos radošumu, palīdz attīstīt telpisko domāšanu, matemātiskās prasas, pašizpausmi. Mēs arī pirms nedēļas tieši saņēmām certifikātu no prestižas Dānijas certificēšanas iestādes, kas apliecināja, ka jā, šis produkts tiešām palīdz bērniem attīstīt daudzas būtiskas īpašības. Noteikti mēs gribējām, lai klucīši ir lieli, lai viņi ir no dabīga materiāla, lai viņus var apzīmēt, lai rotaļāšanās process būtu pilnībā nodots bērnu rokās. Klucīši ir ērti savienojami, viegli un droši. 100 klucīšu komplekts paver bezgalīgas būvēšanas kombinācijas iespējas, stundām izdomas bagātu rotaļāšanos un milzumu daudz prieka. Bērnu dārzos šī var kļūt ne tikai par rotaļlietu, kur bērns var izpausties un paust savas idejas, tas var kļūt par daļu no materiāla, kur uzbūvē teātri, ir pasaku diena, un tad uzbūvē kaķi, suni, māju, kas no tajā pasakā ir paredzēts. Var uz klucīšiem uzbūvēt, uzzīmēt burtus, ciparus, mācīties alfabētu, mācīties vienādojumus, izmantot to kā mācīšanās instrumentu. GigiBlocks ir jauns uzņēmums, kas strauji gūs popularitāti Latvijā un pasaulē. Turklāt 2014. Gada novembrī pasaules čempionātā par labāko radošo uzņēmēju GigiBlocks ieguva godpilno otro vietu.